Apmēram kaut kur 1,8 miljonu. Es jums varu atnest statistikas datus, ja, par 39. gadu. Kaut kur ap 1,6 miljonu cūku. Pie, es nezinu, vai 1,8 miljonu ait vai 8 miljonu ait mums bija. Bija izpļauts ar izkaptīm. Visi lielie zēni, kas, nu, īpašnieki, kam bija zirgu vilkums, tas nu, mums salādi bija vairākiem zirgu vilkums, tā saucamās pļaujmašīnas. Tie pļāva ar tiem, bet parasti tie visi pļāva visi ar izskaptīm. Nopļāva viss un viss bija kārtībā. Šita nebija neviena krūma. Neviena krūma nebija. Es jums parādīšu vienu interesantu vietu. Tagad viņi jau ir palikusi, tā sakot, cekā. 1939. gadā, tad es vēl nebiju dzimts, šeit uztaisīja transformators. 2 vai 3 gadu atpakaļ tos transformators nojauca. Kādreiz, es diktai rādīju uz tās kartas, jā, viens. Bija redzams, ka tiltiņš ir šitai te, pāri šitai atpakaļ. Jā. Te bija goli tiltiņš, un šitai te vada. Tā ir palikusi no govīm, kas tajā laikā nāca par to tiltiņu pāru un te visam vienmēr sakot ganīja. Jā, baigā vaga, jā. Jā, jā, tādi viņi te ir palikusi no tiem laikiem. Tiltiņš bija uz āžiem, to mēs katru gadu cēlām, to tiltiņu. Te nebija neviena krūma, te tas govs noēja tā kā priekš skatīšu. Nu, un tā nu šitā bedrīt. Tā ir ļoti interesanti bedrīte. 44. gada. Es jums nepateikšu. Vai 5. oktobrī vai kā. Pa šito tiltiņu pārbrauc pāri vācu smagais motociklis. Ar trijiem viens vācu oficiers. Un divi zaldāti ar ložmetēju. Te tika izrakt bedre. Iesist mieti, pārlikt dēļ, uz dēļiem uzlikt velenu. Tur tālākais to transformatoru. Tas transformators toreiz nebija. Bija vecais transformators, tas bija šajā pusē. Tur bija tā saucamais dambīts. Vēl tagad viņš šodien ir, bet nu, tad tur jāizbrauc, es varētu parādīt, kā tas tur izskatās, vai ne? Un šitien te stāvēja, Krievs nāca arī pa Bausku šosei iekšā. Šitien stāvēja ložmetē, šitien te, un viņi nostāvēja līdz 13. oktobrim. Un ja nemaldos vakarā, uzspridzināja tiltus. Un tā kā uzspridzināja dzels tiltu, viņiem atbrauc vācu oficiers atkal pakaļ, paņēma savāc viss un tā šitais palika. Vietējie savāds dēļus tikai, un nu, tā bedrīt tādi ir palikusi. 44. Gads tas ir, jā? Tas 44. Gada rudenī, kad Krievs nāca iekšā. Tā bedrīt tādi ir palikusi. Šitā caurtek jau nebija, tur bija tāds bulverģīts. Nu, kā lai to pasaka? Varam aiziet aptīt. Znatnīs kopā ar Rubik, kad viņi te taisīja tos slavenos, airētāju kanālu. Airētāju kanālu? Jā, nu kā, viņam taisīja. Un Ievas rekas, kas ir skatījis. Ievas augšā. Ilgi viņas nevajag filmēt, viņas jau pat. Thank you.
Tur nav gan kaut kāda lietā ir pamala. Tad? Lietupiņš. Ko tu teici par tiem Rubikiem? Šitam te Natnijas un Rubiks taisīja krastmatu. Natnijas jau... un Rubiks taisīja te krastmatu? Jā, lai būtu airēšanas kanāls. Nu tā viņi nepabeidz. Ja jūs noietu telejā, tad jūs redzētu, ka... Opā! Man ir labāk. Nē, nogāzīšos. Tas ir ļoti labi, ja es nogāzos. Tad es zinu. Čībiņas tev kājās vispār sļurīgas. Čībiņas ir pa pirmo zortu. Tā, kā nu te labāk būtu redzams. Ūdens diezgan augsts ir. Redziet. Šitam te bija ieteka, un tā ieteka bija, te varēja mierīgi braukt iekšā laivu, vai ne te? Ieteka, jā. Jā, te bija bulvētīts. Nofilmē ieteka. Jā, šī te ieteka. Un šitam te, ja jūs aiziesiet otrā pusē un pieiesiet klāt pie ūdens, tad jūs redzēsiet, ka tur ir pāļi, vēl no tiem saucamiem caru laikiem, no 1870. Gadiem, tur gar mali pāļi. Visi. Šitam te nebija neviena akmeņa. Šī vieta, tā ieteka, tur mums bija skaistākā vieta, kur mēs varējām peldēties. Šitam te bija augšā lieli, tur pie vecā transformātora bija viens, un šitam te bija viens lieli betona klučie betonēti, kuriem bija apaļs tādi riņķi. Pie tiem seja plosts, nedrīkstēsiet pie kokiem vai pie kaut kurienes. Tas vēl no caru laikiem. Tā, pat bija pretjā krastā, neskatoties, ka tur bija koki, ja? Un tā tālāk. Tagad tā lieta ir tāda. Pamazām jau no to, pamazām šito te skalo nost, Daugavu skalo iekšā. Jo tagad jau Daugavu ir kas? Tas ir notek grāvs. No rīta te ir tāda straume. Kā pavasar palos, visu skalo prom. Kā es tais hes ciet, tā no šienas viss atkal iet ārā un atkal skalojās prom. Es aiziešu parādīšu jums vietu, kur atrodas... Kukā viņa otru pusi iet? Pret straumu. Vienā pusē, uz vienu pusi, otrā uz otru. Priekš tiem, kas cēla televīzijas torni, uzcēla pirt. Jau vienā garā jau to televīzijas torni. Augšā vietnā. Tā pirt toreiz, kad cēla televīzijas torni, viņi bija apmēram 15 metrus no krasta. Tagad tas krasts ir noskalots ar to straumu tik tālu nost, ka tā pirts ir 2 metri no šitās te saucamās krastmalas. Te var katru gadu braukt un savākt malku, jo ir iekrituši izskaloti. Nu, ja jūs jau redzēt, kā tur izskatās izskaloti tā krastma. Nu, un tad es arī to malku vienreiz mēs ar šo sniecu, man liekas, itā divdīt čunga. Vai ne? Televīzija. Jā. Tur viņā galā, ko jau jūs arī neziniet, viņā galā tur ir, nu, pārkāpjot viss noteikums, uztaisīts spiedvats pār no ķengraga uz šeit, uz
Višmuižu un tur iet prom uz Krievas salu, notekūdeņu. Saskaņā ar, nu varētu teikt, drošības tehniku un vispār, jo tādu spiedu varēja taisīt kaut kur Daugavgrīvā. Jo redziet, agrāk vai vēlāk, viņš atrodas zem ūdens, un agrāk vai vēlāk tā sūda trūbies pušu. Un tā Daugava, tad kā jau es toreiz Čunkai teicu, jo mums jau tāda lieta bija notikusi, es varu parādīt to vietu, kur tā notika. Kur notika, kur mēs ar Čunku ar savu laivu brauc. Un tā Čunka uztraucās. Es nezinu, kā lai šito sauc, kas te peld. Sauciet tā, kā tas ir, pa sūdiem. Jā, tā bija. No. Cilvēki tā izmālē patiesību. Nē, nu, ko viņi patiesībā izmālē? Grūti jau ir pateikt, es gribētu teikt tā, ka ne jau vienmēr gribēs teikt, tas ir sūds. Jā, kaut gan. Šeit nebija kādreiz, kas te bija tikai tīra pļava. Tur bija tāds mazs ezeriņš, te bija trīs tādi mazs ezeriņi. Jo, ja es jums kādreiz rādīju to kartu, toreiz bija kas sēklas trijās daļās, ja? Nu, vēl manā jaunībā un bērnībā līdz kādam 53. Gadam te bija tie trīs ezeriņi, kas parādīja to veco gultni, kur un kā. Nu, tagad redziet, šitam te, mēs tūlīt būsim pie vecajiem, pie veco transformatoru, kur nojauc, nu, kāds gads dažs atpakaļ. Un viņam gāja te pāri. Tas kābels pa apakšā. Jā. Un tad viņi, redziet, tur viss ir ar vadi. Tad tos viņi nākošā gadā izskalot ārā, un tāpēc tur otrā pusē ir tas mukā grāns. Pēc jau pār tūlīt mēs būsim pie vecā transformatora. Mm-hmm. Ko tu par to visu domā? Šitais vecais transformators ir tas, kur varētu teikt, ja nemaldos, kādā 50. Gadā uzkāpa Gunārs Astra, jo mums vēl nebija atjaunot elektriskā strāva Lucavas salā. Un Gunārs, viņš kad 8 gadu vecāks pa mani, viņš uzkāpa augšā un dabūja trieciena strāvu, un tad viņš nokrit lejā. Gandrīz nositās. A, ko viņš darīja Lucavas salā? Viņš vec Lucavas salietis. Nopietni? Dzimis gan viņš nav Lucavas salā, bet lielāko daļu savu brīvo mūžu viņš ir pavadījis Lucavas salā. A, šitā? Jā. Un viņa dzimis vēl te ir? Jā, ir gan. Jaunākais brālis ir, ar savu dēlu te dzīvo un tā tālāk. Mm. Tā, redziet, kur te ir šeit apmiņa, jā? Mm. Šeit bija nokraut tie lielie akmeņi, lai tie aizsargātu. Tajā pusē bija tas transformators, lai to transformatoru aizsargātu no tā, lai neaiznest projām nu, ledi pavasaros, vai ne? Mm-hmm. Un tad uz tiem akmeņiem viņš arī nokrit no tā transformatora. Bet viņam baigi laimējās, jo uz tiem akmeņiem bija palicis drāšu režģis. No sēcis, kas bija aptaisīt tam transformatoram, viņš to režu uzgāzās. Tā vecais, viņam tas tēvs, Astras tēvs jau bija krievs. Larions, tā ar viņu sauc. Un mums te bija kaimiņam bija zirgs. Un kas negribēja to zirgu šodien, te Larijons teica, es tev parādīšu, tev piekaušu, ja tu nedos to zirgu. Aizved viņu slimnīcu. Jā, nu tā tie ir sen gada atpakaļ. Man pat grūti pateikt, vai tas bija pirms 50. Gada, jo te jau bija tā, cik kuram bija lopiņi, tik dienas katram bija jāgana. Kam bija bērni ganīja tos lopiņus. Tā mums jau te bija ļoti interesanta lieta. Nu, ot, redziet, es jau nezinu, vai
uz jūsu slaveno aparātu, to varēs uzņemt vai nevarēs uzņemt. Tad, kad to pirtiņu sēl tiem celtniekiem, tad viņi nevarēja redzēt tajos krūmos. Bet tagad jau, redzēt, tur ir tādas drupas. Jā. Un tās ir apmēram 2 metri no šitā saucamā krasta. Bet tādreiz viņi bija 15 metri no krasta. Tas viss ir pa šitiem gadiem. Tur tā baltā būs. Jā. Tas viss pa šitiem gadiem ir noskalots vienkārši nost. Un tad tur ir arī viens no tiem lieliem bluķiem ar tie, tas ir nogājis dibenā, ar tiem riņķiem, kur piesēja kādreiz plostus. Es tā īsti nesaprotu, kas tur ar tiem metriem ir. Noskalot. Nu, ko noskalots? Nu? Ūdens līmenis pacēlies. Jā, kas? Kāpēc pacēlies? Jūs redziet, kāds izskatās, kādi izskatās tie tā ūdens līnija un tie koki. Tās saknes viss ir izskalotas. Jā. Saprotiet? Nu, bet kā tas var notikt, ja nepaceļās ūdens līmenis? Viņš katru rītu paceļās pa 90 centimetriem un katru rītu nokrītās. Te katru dienu un no rīta un vakarā ir tāda strauma, kā pavasar palos. Mm. Tikai sakarā ar Hesu. Mm. Tāpēc jau sabrauks arī nogrim. Ko lūdzu? Sabrauks jau arī tāpēc nogrim. Es šaubos, vai sabrauks tāpēc nogrim. Nu, vēl redziet, kādreiz krastmāla bija apmēram šī vietā. Tieši šitam te. Daugavā. Jā. Šitais viss ir piebērts klāt. Baigi skaistie koki, pilnīgi varēni diži. Tie ir koki, kurus viņi paši iestādīja, tad, kad viņi, tās ir papeles, tad, kad viņi sāk celt šito otru transformatoru jauno. Mm. Nu, un tad te tā interesanti ir, vai ne, teiksim, te jau viss kaut kas ir, viņi te palika. Pabāz apakšā tādas plasmas caurums. Redz, ka no viņa kaut kur uz ladi aizīja. Ko? Par šo transformatoru. Kad? Zemē. Jā, tādēļ neaiziet. Aiziet gaislīniju. Jā. Gaislīniju aiziet. Bet no šeienas iet arī optiskie kābeļi. Es jums tūlīt parādīšu. Šitam te ieraksts optiskais kābelis. Es nezinu, cik tālu viņš jāizraksts un tā tālāk. Bet tagad, kad cik jūs tur toreiz esiet bijuši, es jums parādīšu, ja jums laika ir. Es nu, mums īsti nav, man jābūt 5, tur uz tavu mazākumu tautību saietu. Mazākumu tautību saietu. Tajā namā, kuras slokas ielā 37. Vai tad latvieši nav pietiekami man? Bet man taču rītā ir haravodi, saproti. Haravodi, jā. Man viņus jāuzaicina visus. Nu, vēl redzēt, kur tā. Pirtiņi. Vai nofačējamies tagad, Lusis mums kopā bildi. Nāc, Čurti, Jānis. Nāc, tu pēc tam arī. Nu, tagad parādi, kur tā pirts ir. Ar to kūlu. Pagaidu, noņem šito šausmīgu. Jā. O. Nu, smuki. Un suns arī. Tagad nāc, tu. Tagad es tev pafilmēšu. Ar Gunāriņu. Un sunīts vēl pienāca fočāties. Jā. Nu, tagad mums... Zebo piektais. Zebo numur 5. Jā. Tā, nu stāsti, kas tur bija? Nu, tā redzēt, šitā pirts bija 15 metri no krasta. Un tie 15 metri noskalo. Nu, bet tad ir pacēlies ūdens? Nav pacēlies. Katru dienu viņš skalo un tie krūmi krīt iekšā. Viņš lankājās uz augšu, nu? Lai viņš vienkārši aizskalo. Viņš vienkārši skalo prom. Nu, ūdens paliek tik pat augstu, bet krāstu aizskalo. Viņš pacēlies noliecās drusciņu. Viņš jau kā lārīgi, ka skaļā drīz, jā? Nē, viņš nav pacēlies, tāpēc, ka stāvkrasts veidojās no tā. Jo nodrūst viss. A, vispār, ja tā Lucavs vēl ceļās ārā no ūdens, kā viņi var būt? Viņi neceļās ārā no ūdens. Vairāk neceļās? Nekas neceļās. Nekas neceļās, jā. Un ja tā guļ, tad lai tā guļ. Nu, bet tu taču man rādīja tās kartes, kur viņas vispār nebija gandrīz vai? Ko lūdzu?
Lucāsāle taču vispār gandrīz nebija pirms 300 gadiem. Cik es domāju, ka Lucāsāle nebija ap 650 gadu. Ap 650 gadu gan viņas vispār nebija. Tā tad viņa ceļās no ūdens. Nu? Nē, viņa neceļās no ūdens. Iesim, es jums visu izskaidrošu, kā tas ir. Es jums rādīju vairākas kartas, kur šitā sala nemaz nav bijusi. Ja? Vairākas kartas. Līdz pat 1885. Gadām. Un kāpēc šī sala nebija? Vot apmēram šī vietā gāja ārā Bieķeņa grāvs, šitam te viss auda. Šitais gals, Zaķsalai, ko tagad sauc pa Zaķsalu, faktiski viņš ir zaļais sēklis. Tad, kad uzcēla šito te stulbo torni, tad tur uztaisīja to saucamo kafēnīcu. Un izsludināja Krievu konkursu par labāko kafēnīcu nosaukumu. Kā jūs ziniet, tad nu, Zaķsalā ir dzimusi un augusi arī Almābele. Un diezgan daudz visādi interesanti cilvēki. Piemēram, mūsu viens no slavenajiem, nevis viens, bet pirmais slavenais arhitekts, es aizmirsu, kā viņam tas vārds ir, ja? Baumans laikam. Ja? Tas arī no Zaķsalas. Mēs visi rakstījām, ka kafēnīcu vajag nosaukt pa zaļo seiklu. Nē. Kafēnīcu nosauc pa vēju rozi. Nu tā ar tas palika. Apmēram tur, kur tā laiviņa ir, tas gals zaļajām seiklim ir uzbūvēts mākslīgi. Es jums varu parādīt projekts, kur ir redzams, ka tur ir uztaisīts dambis un skuiņu veidu bonas. Tas viss ir apsūknēts ar Daugavas nogulsnēm un viss apstādīts ar krumiem, lai viņi neizskalotu. Un ja jūs gribiet, es jūs varu aizvest laivu tur un parādīt, ka viņš gals ir nobruģēts ar akmeņiem un vēl caru laikā nobetonēts. Es atceros kādu, bija baigi plūdi un baigi nāca ūdens. Un toreiz bija Zaķsalā, tur tie krūmi, višā, tajā nu, zaļā sēka, bija paši tie krūmi, galīgi noliekti gar zem. Tur bija apmēram 200 mājas augstumā ledus sagrūdies. O, tā bija. Tā tas kādreiz bija. Nu, bet kāpēc un, tā sala ceļās tomēr ir radusies, ka viņa nebija 650. Gadā te? 650. Gadā? Tad bija tādi plūdi, esot bijuši. Es to nezinu. Es neesmu liecinieks. Bet tas sasot aprakstīts Brocis vai trešā vai otrā sējumā, ka visas Daugavas Leisgales salas esot noskalotas. Un nekas vairs nav palicis. Un pēc tam pamazām atkal Daugavs sanes savus dubļus, savu granti un tā tālāk un izveidoja atkal salas pa jaunu. Te jau viss veidojās. Un, nu, piemēram, es jums teicu, ka šitam te nāca ārā kādreiz tā vecuma. Ja es varu parādīt to kartu, ar, tur ir redzams. Te bija 1, 2, 3 ezeriņi. Pēc 52. Vai 50. Gada plūdiem tie ezeriņi bija, jūs ziniet, mums nebija govīm, ko ēzdot, jo šita bija tāda kārta dumļiem virsū. Un nāk Jāņu virsū un zāli neaug cauri, saprotiet? Bet šitāda kārta, kad salai tiek uznesta virsū, viņš paceļās, grib vai negrib? Grib vai negrib? Nu jā. Tā. Nu, tad, kad tas heiss tur tika uzlikts, tad te ūdens nokritās vai pacēlās? Ūdens ne nokritās, ne pacēlās. Viņi uzkrāja ūdeni un heisam ir automātiski padarīšana. Tad, kad ir maksimum stundas, tas ir respektīvi, kad strāvu izlieto pēc visvairāk, heis automātiski paceļ slūžas, un viss slūžs sāk strādāt.
skaidrs. Tik līdz viss seši bet, sūtas. Bet mums būtu jāiet tomēr atpakaļ, jo mums ir jābūt tajā mazākuma tautība pasākumā pēc 20 minūtēm. Tikai pēc 20 minūtēm, lai dienī. Jūs varēsiet man atstāt un aizrikšot. Šitā ir vakar pastaiga, ja? Jā. Šitā purši vispār man jau ļoti patīk, jā. Jā, ka mums tikai jāaicina uz rītdienas pasākumu, tur tie visi ļauži mums. Citādi mēs varētu pastaigāt. Nu, vēl redzēt. Mēs citā redzē vēl vairāk pastaigās. Te, kur ir šitie, te saucamie meldriņi, ja? Divas meldri, bet tādas sausas niedras. Jā. Tur ir tāda vieta, kur var iebraukt iekšā. Tur tāds kanālīts ir. Tad kādreiz Zaķsalas vidū, te bija tāds ezeriņš. Un es vairs neatceros, vai tas bija 95. Vai kāds gads. Mēs ar auģu dēlu pābraucām pāri pupā maiksts. Ja man uzreiz Guntars saka, opi, baigs mirt. Es saku, kurā vietā? Es saku, nu tad jau būs līķīts. Jā, jau ar atradām līķī. Dabajām zvanīt policijai. Viens nosis ar dzeloņu stiepliem sasietām rokām aiz pabāz zem krūmiem un gulē. Tā kā visādīgi mēdz būt. O tā, kur mēs varam aiziet te lejā, lai jums nebūtu tālāk jāiet citādīgi. Jūs tās mazākuma tautības nepareizi aizvedīsiet. Vispār jau mēs esam vislielākā mazākuma tautības. Jā, nu es jau tās brīnos, kāpēc mazākuma tautības, vai te vārtvieši pa daudz vēl? Nē, tieši, latviešiem jau nav neviena dieva, kuriem ne istabiņa, ne latviešu biedrības. Redziet, tur tas, tie visi dāmi, faktiski viņi sauc pa bonām, jo dāmas ir tas, kas iet gar krastu, ja? Bet bonas ir tas, kas iet iekšā. Tur tālāk, un tur, kur tas dāmas ir, tas viss jau ir uz Dolomītiem. Un tur ir pārlaist pār tas sūtrub no tās saucamās ķengrādi. Tas sūtrub divreiz bija jau pārstrādus. Toreiz mēs ar čunku braucām skatīties to sūtrub, un tad viņš tur uztraucās par to, kā lai to viss sauc. Nu, un tie ir visi ap 870. 85. gadu būvētie dāmi. Un tieši tad, kad uzbūvēja tos dāmas, tad Daugavs sāk veidot šito kasseiko. O tā. Tā pirms tam viņa nemaz nebija? Kasseikos. Apskatieties savā tajā... Tik nesen? 87. gadu? Jā, 870. gadu. 870. Jā. Es domāju, ka 870. Jūs paskatieties savā uzņemtajā padarīšanā, ko jūs tur nu, uzņēmāt. Gan, jā. Bet nu, jau... tā, redziet, šitie te 1, 2, 3, jā, be baltie. Jā. Tie iegāzušies koki, kurus mans mazdēls šogad sazādīja un atved mājās. Skaidrs. Izskalot, nogāzušies un tā tālāk. Un čunka iestei, tā kā mani jādzīvo līdz 2035. gadu 11. aprīlim, tad 2010. gadā es ar savu laivu varēšu iebraukt starp kājām tam trīkājim. Un piesiet savu laivu tur. Pagaidi. Nu kādā 2010. Nu jau ir 2015. Nu 2015. Es mīlu 2065. gadu 11. aprīlī. A kurā gadā tu tur airēs starp tām kājām? Nu 2040. gadā. 40. Jā. To jau es sapiet, jā. Jā, apmēram ar to laiku. Tas ir tāds lietišs slāniņš. Jā, ar to laiku viņš tik tālu būs noskalots, ja viņi nenojauks Rīgas, kas... Jā. Un viss jau tā domā, ka tas ir diktiņas kaist. Uztaisīs Rīgas pils. Nekas tur nebūs. Tā Rīgas pils tāpat ies uz leju. Jo redzēt, kas paliek. Pie Rīgas pils uz šo dienu ir apmēram 20-22 metri dziļš. Un nemitīgi šo dziļumu ņem un palielina.
tur ir gāsti iekšā dolomiti un viss kaut kas. Bet šitā lielā straume katru dienu viņus ņem un laiž ar vien dziļāk. Un tie krasti, ziniet, nu tā pamazām sēžās. Un viņi sēžās ne jau tikai, nu teiksim, 10 metri, bet viņi sēžās arī to 100 metri no krasta. Un tad, nu, ņemot vērā to, ka Rīgas pils ir celta uz Zozola baļķu režģi, kuram vidū ir sastampāts māls, un režģis ir pilnīgi kārtībā, bet viņš sēžas. Un tad nerodās tu tas plaisas un viss pārējais. Tieši to iemeslu dēļ, es nezinu, kāpēc Birkets uztaisīja gaismas pilti tur, kur viņš tagad viņu uztaisīja. Ja kāds aizies un apskatīsies šito trotuāru gabaliņu ar pašu krastu no dzelztilta līdz akmenstiltam, tad viņš redzēs, ka tur ir visu laiku labots un gāsts iekšā asfalts, šķembas un vispārējais, jo arī tur visu skalo ārā. Neko nav darīt. Tā tam ir jābūt pie mūsu dienas slinkuma, kad ir, nu, ne tikai slinkuma, es domāju, ka viss šitās te elektrostacijas būtu varētu uztaisīt arī drusku savādāk, lai viņas, kā sakot, neradītu tik milzīgu lielu postu, kādu viņas rada. Bet, nu, tas nekas. Manam laikam pietiks. Līdz 45. Gadam, kad es varēšu piestāties tur, viss būs kā rākās. Nu jā. Nu, bet... redziet, šitie te braukā. Kas tie ir? Redziet, mums kādreiz bija tajā upītē, kur es jums rādīju, vai ne? Ietekā. Tur kādreiz stāvēja kāds 30 laivas. Tas viss bija enkurnieku, zvejnieku un prosnieku laivs. Un toreiz dziedāja Daugaviņu māmuliņu, tu mums maizes devēji. Tagad, kas apstieties, jūs domājat, ka jūs iedosiet viņam laivu, viņš māk airēt? Nu, ar šito viņš māk, jā, jā, ar šito es nemāku. Bet kaut ko izdarīt, viņš nezin, viņš neko nemāk izdarīt. Jāmāc būs, būs daudz darba mums. Jā, nemācīšu. Es domāju, ka Daugavas krastos jau meži pietiekoši apzāģēt. Neviens vairs plosis te nelaidīs. Pēdējo reizi par šo Daugavu pāri varēja pāriet nu kādā 56. 57. Gadā. Viss bija pilns ar plostiem. No vienas malas līdz otrai malai. Varēja pāriet kājām? Varēja pāriet, ja pa vidu. Ja pa vidu vilk kuģītas plostu, tad pārskrēja pāri, gaidīja nākošo plostu, atskrēja atpakaļ. Pirmo reizi no Lucavas salas uz Zaķisalas ar savu tēvu kopā pārpildēja, man bija 7 gadi. Vecais teica, ha, nu jā, 6 gadi es pirmo reizi pārpildēju savai upītei pāri mazajai. Un tad es biju lepnus, es teicu, es māku peldēt. Nu, tur iztakā mēs vienreiz ar tēvu satiekamies. Šis saka, nu peldēsies, es saku, jā. Es ielec, viņš ielec. Šis saka, nu ko, rausim pāru zaķeni? Vēl nebūs? Es saku, nebūs. Labi, viņš saka, ja gadījumā tu piekūsi, tad uzliec roku uz manu plecu. Bet nekas, es pārpeldēju un atpeldēju atpakaļ, atpūtāmies. Un toreiz jau tā Staļina māja tur bija, vai ne? Kāda Staļina māja? Zinātņu akadēmija. Ejiet, nu ej. Toreiz nebija Staļina māja. 47. Gadā, kad man bija 7 gadi, nekāda Staļina māja tur nebija. Ā, nu tas es sajaucu. Es domāju, ka 57. Nē, nē. Tik ilgi man nebija laika mācīties peldēt. Man vajadzēja mācīties peldēt ātri un strauji, jo mana māte mani baidīja. Lai es nenoslīgtu. Viņa teica, tu neej pie ūdens.
tu zini, žīgs tev iebāzīs maisā un tad tu redzēsi. Man kāds neliels atmiņas uzrakstīts par tiem laikiem. Es jums varu viņus nolasīt humoru pēc. Nu jā? Jā, varu, varu. Būs jābrauc pie veselā nedēļas nogalā ar teltīm pie tevs. Jāsafilmē visu tavu lielā arhīvu. Daiļums. Nekāds daiļums tur nav. Sūd vien apkārt grozās. Nu, bez sūdiem nav maizītes. Jā, nu tas gan ekoloģiska padarīšana. Tā viši? Bet nu gan mums būs jārikšo, mīļais. Jūs varat rikšot. Es iešu ārā, jo es parikšot nevaru. Jā, jo mums... Man tas vienoprotējis čīkst. Nu tad šito te antenu noslēgumā.